Re, viss ēters ir te! Bet aizvien tiek apzināti postījumi pēc postošā gāzes sprādziena Saldus novada novadnieku pagasta daudzdzīvokļu mājā Mežcieceres. Valsts policijā sākts kriminālprocess par noziedzīgiem nodarījumiem pret īpašumu. Cietušās ēkas iedzīvotāji ir atraduši pagaidu dzīves vietu, bet kaimiņi no blakus mājas joprojām ar satraukumu atceras nesenos notikumus. Ir 4. Diena kopš gāzes sprādziena Mežcieceres, kad daļa ēkas ir burtiski sagrūst. Par notikušo nelaimi joprojām vēstī dūmu detektors, bet pati ēka ir norobežota un teritorija naktīs apsargā. Pavisam ēkā bija 10 dzīvokļi, bet pastāvīgi apdzīvoti 5. Fiziski cietušie ir tā dzīvokļa saimnieki, kurā notika sprādziens. Viens no viņiem ir vidēji smagā, otrs smagā stāvoklī. Ēkas iemītnieki par notikušo runāt nevēlējās, bet novadnieku pagasta pārvaldē stāsta, ka visi ir atraduši, kur uzturēties, vai pie radiniekiem, vai izmantojot Saldus novada pašvaldības piedāvātās iespējas. Vai un kad tie iedzīvotāji, kuru dzīvokļi sprādzienā cietuši mazāk, varēs atgriezties, vēl nav zināms, jo vēl nav certificēta būv speciālista slēdziena, bet Saldus novada būvvaldē atzīst, ka daļā dzīvokļu varēs atgriezties vien pēc pārsaguma nostiprināšanas. Grūtības var sagādāt arī komunikāciju atjaunošana. Kā jau tādās situācijās notiek, automātiski tiek atslēgts visas komunikācijas, un šobrīd laikam sliktākā situācija ir tieši ar elektrību, jo tā tika pievadīta pa gaisvada līniju no ēkas stūru, kurš ir ciets visvairāk. Attiecīgi kaut kādas iekšējās komunikācijas, visticamāk, kad ir stipri jāpārbūvē. Tas pats attiecās arī uz ūdeni. Mežcieceres atrodas līdzās pagasta pārvaldes ēkai, arī kaimiņu māja ir pavisam tuvu. Viņi joprojām satraukti par piedzīvoto, bet suņuks Rūdiņš no visur pagalmā esošajiem stikliem sagriezis kāju. Es skatījos televizoru un uzreiz bija tāds sprādziens, ka briesu uz visu logu man nodarbējas un izkrit no gultas ārā. Es vien blakus tur gulēju gultā. Es domāju, uz kurasens nokrita, bet tik šausmīgi nevarēja būt tāds sprādziens. Nu, šausmīgs sprādziens bija, nu, drausmīgs. Es tagad zinu, ko nozīmē Ukraina. Bija taisni istabā, iznākus no dušas un es taisīju vaļā. Skapi meklēja kurpes sev, ko ņemt, un man tā istaba tā nošūpojās, un tad atsprāk vienas durvis, otras durvis, un ventilācijas šakta no vannas istabas izlidoja ārā, un kaimiņi neredzīja, šī mājā bija logi. Mēs jau sen to gaidījām, mēs dzīvojam kā uz pulveru mucas. To, ka Mežcieceres tā dzīvokļa, kurā notika sprādziens, saimnieki ir nonākuši dienestu redzeslokā, atzīst arī Saldus novada pašvaldības policijā. Arī mums Saldu, ka daudzās pilsētās ir vietas, kur cilvēki varbūt vairāk mīl iedzert, skaļāk mūziku klausīties, un mēs arī regulāri esam apsekojuši šo te dzīvokļu dzīves vietu, bet un diemžēl, kā ir noticis, tā ir noticis. Pilnībā izskaust ir ļoti grūti to. Šobrīd valsts policijā ir uzsākts krimināla process, lai noskaidrotu patiesos lietas apstākļus, kāpēc notika sprādziens. Viena no versijām ir, ka ir notikusi neuzmanīga rīcība ar gāzi, kā rezultātā ir notikusi gāzes noplūde un iespējams, kas ir veicinājuši šo sprādzienu. Krimināla likumā par šādu neuzmanīgu rīcību, kad ir bojāta vai iznīcināta sveša manta un radīts apdraudējums cilvēku dzīvībai vai iestājusies cilvēka nāve, bargākais sots ir brīvības atņemšana uz laiku līdz 3 gadiem. Ieva Benefelde, Lans Peršovičs, Grundas televīzija.